Jo ilgāk jāgaida diena, kad sāks kursēt jaunie vilcieni, jo lielākas galvas sāpes ritošā sastāva remonta cehos. Sankciju dēļ veco vilcienu rezerves daļas tiek meklētas gan izstādēs, gan daudz valstu noliktavās. Pagaidām visu vēl varot salabot, taču tas ir gan dārgi, gan sarežģīti. Plašāk stāsta Zanda Ozola Balode. Vecākais elektrovilciens, kas joprojām ir ierindā, ir ražots pagājušā gadsimta 66. Gadā. Tātad tas ir sasniedzis 57 gadu vecumu. Vecākais dīzeļvilciens ir par 7 gadiem jaunāks. Taču pat visjaunākajam vilcienam drīz būs 30 gadu. Mēs ar saviem 40 un 50 gadīgajiem vilcieniem, ka mēs viņu spējam vēl uzturēt, un kādi meisteri mums ir ar zelta rokām un dara paši neiespējamo. Un turklāt, ka mēs vēl varam ievērot vilcienu grafikā izpildes precizitāti. Pasažieru vilcienam ritošo sastāvu nekautrējas saukt par pensionāriem ar visām tehnikas vecumam raksturīgajām kaitēm. Sankciju dēļ rezerves daļas vairs netiek iepirktas no Krievijas un Baltkrievijas. Tagad tās tiek meklētas visur, kur vien var atrast, ko piemērot. Gan citu valstu noliktavās, gan tajā skaitā starptautiskās izstādēs. Piemēram, Ķīnā ražotās rezerves daļas atzītas par nederīgām, jo nav spējušas izturēt slodzi. Šobrīd rezerves daļu piegādātāji ir, piemēram, no tādām valstīm kā Lietuva, Ukraina, Gruzija, Austrija, Vācija, Itālija. Nu, diemžēl jāsaka, ka Eiropā prototipu nav, rezerves daļu prototipu nav, bet ir alternatīvas, kas mums der. Un, protams, tas maksā vairāk kārtīgi dārgāk nekā bija līdz šim. Šī iemesla dēļ ar lielu nepacietību tiek gaidīti jaunie vilcieni, kurus pašlaik sola rudens beigās, konkrētu datumu ar vienu nenosaucot. Taču, ja daļa elektrovilcienu jau atrodas Latvijā, daudz lielāka neskaidrība par to, kas aizstās morāli un tehniski novecojušos dīzeļvilcienus. Ikdienā pasažierus pārvadā 18 dīzeļvilcieni, vēl 4 atrodas dažādos remontos. Autotransporta direkcija rakstiski atbild, ka iepirkumu komisija strādā pie bateriju vilcienu iepirkumu otrās kārtas sagatavošanas. Izvērstai atbildē nedēļas laikā nav gatava satiksmes ministrija. Vienīgi aizejošās valdības satiksmes ministrs norāda, ka tikai tagad viss esot sagatavots iepirkuma izsludināšanai. Tā kā es teiktu, ka šie mājasdarbi ir paveikti un tagad ir jāizsludina fiziski šis konkurss, lai tad tuvākajos gados mēs šos vilcienus spētu saņemt. Iepriekš solīts dīzeļus pret bateriju vilcieniem nomainīt 26. Gadā, tagad atbildīgās iestādes šādu termiņu vairs nepiemina. Zanda Ozola Balodīgus Graudiņš, Latvijas televīzija.